Klāt regulārais apskats par notikumiem Eiropas enerģijas tirgū. Tālāk apskatīsim, kā mainās cenas un apjomi šī gada 39. nedēļā. Tad pirmkārt, nafta. Naftas cena pakāpjās līdz $70 par barelu, un tur galvenais pamatfaktors ir tas, ka OPEC dalībvalstis šobrīd nodrošina tikai 75% no plānotā iegūs pieauguma. Tātad piedāvājums ir mazāks nekā to sagaidīja pasaules tirgus. Tālāk seko arī ASV naftas krājuma samazināšanās. Protams, ka zināmu cenas svārstību risku pievieno arī Ukrainas pretuzbrukumi Krievijai un it īpaši naftas infrastruktūrai. Savukārt NATO un Eiropas Savienības brīdinājumi Krievijai par tās gaisa telpas pārkāpumiem rada papildus motivāciju, iniciatīvu pēc iespējas ātrāk noteikt sankcijas Krievijas naftai un tās produktiem. Dabasgāzei šobrīd Eiropas Savienībā krājuma aizpildījums pie 80%, tas ir par aptuveni 14% mazāk kā pagājušajā gadā. Tomēr krājumi tiek papildināti. Naftas cena pagājušajā nedēļā slēdzās pie aptuveni 33 eiro par megawattstundu. Nedaudz dārgāk, bet jāņem vērā, ka tuvojamies jau ziemas sezonas darījumiem un pārsvarā bāzes piegādes un finanšu darījumi tiek pārslēgti novembrim un tālākiem mēnešiem. No piegāžu puses noslēdzas apkopes darbi Norvēģijā. Tas nozīmē, ka no piedāvājuma un transportēšanas viedokļa būs pieejami papildus apjomi. Līdz ar to saglabājas augsts sašķidrinātās dabasgāzes imports Eiropai no iegūs reģioniem. Emisiju kvotai pagājušajā nedēļā cena nomierinās, tā samazinās zem 76 eiro par tonu, un, kā jau iepriekš minēju, beidzoties emisiju kvotu nodošanas termiņam šī gada 30. septembrī par 2024. gada emisijām, pieprasījuma puse varētu samazināties. Savukārt ārēji apstākļi Eiropai kopumā pagājušā nedēļa bijusi nedaudz zem normas vidējā ārgaisa temperatūrā un ir samazinājusies vēja izstrāde. Līdz ar to Nord Pool elektroenerģijas tirgū cena ir pakāpusies gan Ziemeļvalstu, gan Baltijas valstu apgabalos. Ziemeļvalstīs vidēji pie 41 eiro par megawattstundu, savukārt Baltijas apgabalos vidēji pie 77 eiro par megawattstundu. Un, lai gan pieprasījuma puse abiem reģioniem ir bijusi diezgan nemainīga, būtiskākās izmaiņas ir vēja izstrādē. Gan Ziemeļvalstīm, gan Baltijas valstīm vēja izstrāde ir samazinājusies. Šis faktors nedaudz tiek kompensēts vai mazināts ar to, ka atgriežas darbā atomelektrostacijas un to pieejamība pieaug. Un apskatot nākamajam gadam finanšu instrumentu tirgu un cenas par bāzes piegādi elektroenerģijai, nav tādas ļoti krasas izmaiņas. Ziemeļvalstīm cenas par bāzes piegādi 2026. gadā ir aptuveni no 40 līdz 60 eiro par megawattstundu, Vācijai līdz 90 eiro par megawattstundu ir vērtējumi un Polijai līdz 100 eiro par megawattstundu par bāzes piegādi visam 2026. gadam. Turpināsim izskatīt faktorus un skatīsimies, ko enerģijas tirgū maina rudens iestāšanās, augstāki pieprasījumi, vējaināk laikapstākļi. Visu labu!